Un šodien mēs dzirdēsim atkal vienu liecību par Artūra dēlu. Pirms 2 gadiem Artūra dēlam Miķelim pasliktinājās veselība. Un tad, kad viņam tika veikti izmeklējumi, tad ārsti konstatēja, ka zēnam ir celiākija. Un kas ir celiākija? Tā ir viena briesmīga slimība. Latvijas celiākijas pacientu biedrības mājaslapā ir teikts, ka celiākija ir glutēna nepanesības izraisīta autoimūna slimība. Glutēns jeb lipeklis ir olbaltumviela, kas sastopama kviešos, rudzos un miežos, un pat nelielā daudzumā izraisa neadekvātu imunoloģisku reakciju celiākijas slimniekiem, kur rezultātā veidojas iekaisums tievajās zarnās. Gļotādas bārkstiņas tiek bojātas, un tādējādi tiek traucēta uzturvielu uzsūkšanās organismā. Un vienīgais ārstēšanas veids ir stingras bezglutēna diētas ievērošana visu mūžu garumā. Izārstēt šo slimību nav iespējams. Bet Artūrs nolēma nesamierināties ar šo diagnozi, tā kā viņš ir ticīgs cilvēks, tad viņš vērsās pēc palīdzības lūkšanā pie Dieva un notika brīnums. Viņš lūdz gan pats, gan arī mājas grupiņā par šo veselības problēmu. Un pēc vairākiem mēnešiem Miķels pamēģināja vienu cepumu, un pēc tam vēl vienu, un pēc tam vēl vairākas produktus, kuros ir šī sastāvdaļa, kur viņš nedrīkstēja lietot, un nebija nekādas negatīvas reakcijas. Dievs bija zēnu dziedinājis, un kopš tās dienas ir pagājuši jau apmēram 10 mēneši, un Miķels ēda pilnīgi visu, viņam nav nekādi pārtikas produktu ierobežojumi, viņš ir vesels, viņš ir dzīvespriecīgs, un vesels puiku, un mēs tūlīt arī dzirdēsim no Artūra un arī redzēsim pašu Miķeli. Labdien, mans sauc Artūrs, un tas ir Mika, mans dēls. Pirms 2 gadiem manam dēlam sākās problēmas ar vēderu. Viņš kļuva nervos, lēni pieņēmās svarā, arī augumā, un aizgājām pie ārsta, un ārsts nozīmēja pārbaudi, gastroskopiju. Tas nozīmē to, ka tiek ievadīts vēderā kuņģi un arī zarnās tādu tievu zonde, un nokniepts maziņš gabaliņš priekšē izmeklēšanas padziļināts. Un pēc šīs procedūras mēs veicām viņu slimnīcā, un es pat tā aizmirsu uz kādu labu laiku, ja, kad kaut kur tāds, kaut kas tāds ir bijis. Un kādā jaukā dienā atskanēja zvans no bērnu slimnīcas, un mūs lūdzu ierasties. Ierašanās bija obligāta. Un, kad mēs ģimeni ienācām ārstas kabinetā, tad viņi mūs sagaidīja tā kā pazudušos bērnus. Stāvoklis esot nopietnis, un biopsija liecina, ka Miķelim ir 90% tievās zarnas gļotādas atrofija. Tas nozīmē, ka tikai 10% no viņa zarnas gļotādas veic savu funkciju, uzsūc un pārstrādāja barību. Un mums uzstādīja diagnoze celiākija, un zāles pret šo slimību, protams, nav. Un vienīga ārstēšana ir speciāls bezglutēna uzturs. Un nākamais speciālists, pie kā mēs devāmies, bija dietologs. Un viņš teica, ka dēls kategoriski nedrīkst lietot pārtikā izplatītākos graudaugus – kviešs, rudzs, miežs un auzs, un arī šo graudu produkts. Un no sākuma man tas nelikās, varbūt pat tik briesmīgi, bet uzturu speciālisti mūs uzreiz atvēsināja. Viņa teica, ka pat normālā pārtikā rīsos, prosā, pat kartupeļos var būt kādu mikroskopisku piejaukumu no šiem aizliegtajiem graudaugiem šie glutēna piemaisījumi, kas nekavējoties izraisīs zarnu gļotādas atrofiju, slimības pārsināšanos ar visām no tām izrietošajām sekām. Un pēc dietoloģijas teiktā, mans puika nedrīkstēja ēst gandrīz neko no tā visu, ko pārtikā lieto normāli cilvēki. Vienīgā izeja speciāli bezglutēna produkti, kas nopērkam īpašos veikalos, un viņi marķēta tādu pārsvītrotu vārpiņu pāri. Un maksā, godīgi pateikšu, bargu naudu. Un beigās es pavaicāju, vai tad konfekti Miķels arī drīkst apēst, un ārstā skatījās uz mani tādām apakštasītēm, un tā teica, konfekti? Nu, prieš kam viņam konfekti vēl vajag? Un tā es sapratu, ka nu, tā mūsdien modernā slimība celiākija, tā faktiski ir jauna verdzības forma. Ka cilvēkam nav brīvi ēst visu, ko Dievs ir radījis, ko viņš grib, nu, normas robežās, protams. Bet tā vietā viņam ir jādzīvo mūsdienu uztur speciālistu un to angažēto firmu, kas arī labi nopelna uz šiem produktiem, noteiktās schēmās, un tā ir faktiski jauna bauslība.
Un dietoloģa tikšanās beigās viņa tā rezumēja to visu. Sacīto viņa teica, un šajā pārsītotā svārba zīmē, viņam nāksies aizvadīt visu atlikušo mūžu. Un tad, kad es nopirkšu veiklo šo bezglutēnu maizītu un pagaršoju, nu, es nevarēju to ieest, tur to maizu bija nosaukums tikai palicis. Liekas, ka švāma, ko trauks mazgā virtuvē, viņa garšo labāk. Nē, es ēdzu gan gudri, bet nu, tur nebija nekāda garša viņai, ja tur, tai maizē. Un līdzīgi bija arī ar pārējiem firmas produktiem, viņi vienkārši bija neēdami. Un kamēr skolā pārējie bērni, nu, ēda normāli pārtika, ko ēdnīcā dev, ko bija sagatavojuši, tikai mans puika bija speciāls puika, viņa bija īpaša ēdienkārta. Īpaša zupa, īpaša sula. Un, nu, liekas stāstīt, kāds klapats tas nozīmē vecākiem un arī pašam Miķelim, kas tā bija pa trauma, ka bija jādodas kādās ekskursijās, kādās nometnēs, tad mans puika nevarēja ēst to pašu, ko citi. Viņam bija kaut kāda īpaša pārtika, viņš bija kaut kāds īpašs, kaut kur maliņā, un viņš saka, viņš pirmkārt viņam negaršoja tā pārtika bez glutēna. Un otrām kārtām arī, nu, es domāju, vienaudži viņa nepieņēma arī un varbūt pat apcēla. Un celiākijas ārstēšana un šī īpašā diēta radīja, es sapratu, ka tas rada lielākas problēmas un lielākas ciešanas nekā pat tā slimība un tā simptomi. Un tad es kādā reizē sapratu, viss es nepadošos, es cīnīšos. Man ir varens Dievs, kurš nevienu problēmu viņam nav neatrisinām, kur neviena slimība, kas nav neārstējama. Ja? Un savā lūkšana kambarē es lūdzu par šo problēmu. Arī mājas grupiņā pie Edgara mēs kopā lūdzām, mēs ielikām lūkšanas sarakstā šo vajadzību, lai Miķelis tiek dziedināts no celiākijas. Un mūsu turpmākā dzīve, es pieņēmu lēmumu, ka mūsu turpmākā dzīve būs Jēzus asiņu zīmē, nevis šajā pārsītotās vārds vai kādā citā zīmē. Un nekāda dietologa, viņa schēmas, nekāda speciālo produktu firmas mūs nekontrolēs. Un pagāja kādu pāris mēnešu. Kādā reizē grupiņas sapulcēs, nolēmu spērt pirmo ticības soli. Man sirds tā iekšā daudzījās, nu kas tu būs? Un es teicu savam puikam, nu apēd vienu normālu cepumu. Normālu parastu cepumu, kādu cepu, ja? No parastiem miltiem. Un tobrīd es pie sevs tā padomāju, nu kas gan tagad būs? Pārbraucu mājās, pajautāju dēlam, vai viss normāli? Viss bija normāli. Nākamajā grupiņā Miķels apēd jau divus cēpumus. Nekādas reakcijas, nekādas alerģijas, nekādas caurējas. Un tā mēs ap ticības spēkā sākām kāpt pāršiem ārsta noteiktiem aizliegumiem. Un nepagāja ilgs laiks, kad Miķels ēd normāli pārtika ikdienas. Un pēc kādu laiku viņā vairs nevajadzēja šos bezglutēnu produktus arī vairāk. Viņš atteicās no tiem pilnībā. Un nu jau būs 10 mēnešu gads, kurš mans puikai pilnvērtīgu barību un nekādu šo speciālos produktus ar to vārpiņu pārsvītotu. Un šajā laikā, nu, gandrīz ne reiz nav bijuši kaut kādas problēmas sa vēderu. Miki pieņēmies svarā, garumā, jauturs, nav arī nervos vairāk, kā bija pirms pāris gadiem. Viņš ir dzīves priecīgs. Viņš vairs nav baltais zvirbulis savā klasē. Viņš kopā ar visiem citiem bērniem ēd normālu pārtiku, piedalās visās aktivitātēs un labi iekļaujos kolektīvā. Un rudenī mēs veicām ģenētisku testu, ir tāda iestāde Dženera. Viņa veic arī nu, paternitātes tests un tādas lietas. Un arī Miķelim veic testu, ne paternitātes testu, bet to, vai viņa organismā ir šīs celiākijas antivīles. Un analīzes liecināja, ka dēls ir pilnīgi vesels no celiākijas. Viņam nebija atrodami šie marķieri vai šīs antivīles, kas tā kā norāda uz šo saslimšanu. Un es dzirdu, ka mūsdienās, kad šī celiākija, šī slimība ir ļoti liela problēma daudziem bērniem un pat pieaugušajiem. Ko es tev, draugs, gribu teikt? Paļaujies uz Dievu. Tev ir viens kungs, viena ticība. Viņa vārds ir Jēzus. Un nav tev vajadzīgs dzīvot kaut kādās verdzībās, kaut kādās atkarībās, ko tev nosaka, ko tev būs ēst, ko tev nebūs ēst. Dzīvo Jēzus zīmē. Jēzus par tevi nomirs un augšām cēlies. Viņš ir paņēmis tavs slimības, jeb kādas uz savu krusta Golgatā. Ar viņu brūcēm tu esi dziedināts. Tev nav jāpadodās šim diagnozēm, kur saka, tu esi uz mūžu slims ar celiākiju vai vienalga cita slimība, kur tev jālieto kāds speciāls uzturs, kaut kāds speciāls režīms, kaut kāds speciāls diēta. Tu var ticības spēkā spērt soļu Jēzus vārdā un kāptam pāri. Paldies!